mēs ik pa brītiņam dzirdām, ka nu, nevajag Ukrainai dot tādus ieročus, kas sasniedz Krievijas teritoriju, tas nozīmē situācijas eskalāciju. Bet tajā brīdī, kad jūs redzat, kas notiek ar Ukrainas energo infrastruktūru, visu šīs te raķešu ofensīvas pret elektrostacijām un pārējo kritisko infrastruktūru, ir skaidrs, ka Ukrainai ir jādod tiesības aizsargāties, arī uzbrūkot militāriem, es pasvītroju militāriem mērķiem kaut kur Krievijā, no kurienes faktiski šie triecieni tiek veikti, jo beigās ne Ukraina sāk šo karu. Un tās diskusijas, bet vai mēs tur nenonāksim līdz kādai eskalācijai, viņas ir faktiski no pirmās kara dienas. Un, manuprāt, no šāda viedokļa raugoties, tas vēstījums bija ļoti skaidrs, ka mums ir jānodrošina Ukraina maksimāli ar tiem ieročiem, kas palīdz Ukrainai aizstāvēties.